Pārbūvēta teritorija starp Centrālu tirgu un ģenerāļa Radziņa krastmalu, atjaunot segums Radziņa krastmalā, uzbūvēta velosipēdistu un gājēju rampa ir daži no 10 galvenajiem darbiem, kas paveikti Rīgas centrā, lai pilsētā iekļautu projektu Rail Baltica. Pabeigtos objektus nodos eksploatācijā līdz mēneša beigām. Ir veikti visi lielie ielu pārbūves darbi. Ielām ir veikta pilna sagas konstrukcijas pārbūve, dažādu formātu labiekārtiem elementiem, skaitā arī divu tiltu pārbūve, ir veikta rampas izbūve. Gājēju un velobraucēju rampa būs savienota ar Rail Baltica tiltu pār Daugavu. Pa to varēs nokļūt Zaķu salā un Torņa kalnā. Pašu tiltu paredzēt sākt būvēt decembrī. Nu, droši vien tilts pār Daugavu nav tas vieglākais objekts. Es domāju, ka 2-3 gadi vēl paies, kamēr to uzbūvēs. Pabeigto darbu vidū ir efektivizēta satiksmes plūsma, piemēram 11. novembra Krastmalas un 13. janvāra ielas krustojumā uzlabojot tramvaja sliežu tehnoloģiju. Kā stāst Rīgas satiksmes pārstāvis, tramvaja pasažieriem tagad būs ātrāka, ērtāka un klusāka braukšana. Tas uzlabos arī pārējo transporta līdzekļu kustību. Kādreiz šajā krustojumā uz atsevišķiem virzieniem bija jāizkāp ārā, jāpārliek stangas, lai tramvajs varētu kustēties attiecīgā virzienā. Šobrīd šī visa sistēma ir automatizēta. Lai mazinātu satiksmes plūsmu cauri centram, ieviests arī kreisais pagrieziens no Radziņa krastmalas uz Turgēņeva ielu. Taču pabeigta ir tikai daļa no darbiem, kas jāveic, lai Rail Baltica integrētu Rīgas centrā. Vēl jāīsteno vairāk nekā 30 dažādu objektu, piemēram Puškina un Turgēņeva ielas pārveide, kuras projektēšana jau notiek. Pavisam drīz tiks pabeigti darbi arī Gogoļa ielā un Tīmoteja un Turgēņeva ielas krustojumā. 85% būvdarbu finansēja Eiropas Savienība, atlikušos Rīgas pašvaldība. Šie būvdarbi izmaksāja 23 miljonus eiro bez PVN. Artūrs Oļševskis, Viktorija Puškele Oto, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.